Nu, labdien! Mums atkal kārtējai paciņā no Ķīnas. Tas ir čuda lietu sargs, kas virās uz otru pusi. Tā kā mani jābrauc ar automašīnu, vasarā ir nenormāli stūbja gāžu straumēm. Kad jākāp mašīnā, tad tu savelk to lietu sargu, un tad tu velk viņu iekšā visas bikses, visa klīta, visas lapja. Un tāpēc es izgudroju, es ieraudzīju, ka pa 10 eiro var nopirkt šādu lietu taisam vaļā. Ievērojam, mēs tā esot vaļā redzam, ka lietsargs ir ļoti labi nopakots, lai nesalaustos. Redziet, kāds gaisa spilvenā, gaisa spilvena pilnīgi iekšā iepakots, lai viņam tur ir tādas dzīslīs, lai tās dzīslīs nesaplīst, tā kā ķīnieši malači. Nu re, attaisot vaļā tālāk, redzam, kā viņam rokturītis. Nu, okei, okay, taisam tālāk. Izņēmām ārā no šitāda te forša iepakojuma. Un tagad, nu, mums lietu sargs. Nu, rokturs varbūt nav vajag foršai, tas ir kāds plastmasa. Cik nu viņš būs vērts? Ir normāls. Pēc tausts ir foršs. Tad zamšīgs. Ok. Bet viņš ir... Viņš nava. Izšaujamais. Viņš ir verams ar roku. Re. Čik, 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 čik. Vaļā. Un tagad mēs ņemsim tā te un vilksim viņu augšā. Pa-pa-pa-pam. Top. Nu vo. No šitās puses sarkans. No šitās puses melns. Liels. Tā kā ir tie lielie mūsu padomu laiku. Un to ļeku te var vēl piesprauzt, lai viņi nekarājās. Viņš par forši. Un kā kāp mašīnā, tā viņu pievelk un uz šito pusi novelk. Ļoti labi. Vo, ideāls.